Tuvojas mums tik ļoti iemīlētie līgo svētki. Jau šo ceturtdienu visiem Latvijas iedzīvotājiem nenāks miegs. Šo pirmsvētku laikā Daugavpils domas priekšsēdētāja kabinetā ieradās viesi – Daugavpils Latviešu biedrība. Viņiem tas ir sava veida rituāls, ar kuru tiek uzsākta līgo svētku svinēšana. Pirmo ozola vainagu šajā gadā dāvanā saņēma arī Daugavpils pilsētas priekšsēdētāja pirmais vietnieks Jānis Dukšinskis. Kā zināms, no 23. Līdz 24. Jūnijam visīsākajā naktī ir patīkami iet ciemos pie Jāņiem, dziedāt līgo dziesmas, cienāties ar sieru un putuālu, kā arī veikt dažādus rituālus. Ar līgo svētkiem ir saistītas dažādas paražas un ticējumi. Senči ir ievērojuši, lai visu cauru gadu būtu laba redze, vainags jānopin ne tikai no kumelītēm, margrietiņām, rudzupuķiem, balderjāņu un citām jāņu zālēm, bet obligāti ir jāiepin arī rasene. Bet nātri, kura tiks noplūkta 23. Jūnijā, ir jānoliek pie durvīm zem tepiķa. Tad neviens ļauns cilvēks neienākšot šajā mājā. Lūk vēl viens ticējums. Jāņu naktī uguns, kurus dedzina ne tikai uz zemes, bet arī darvotā mucā ar malku, kura tiek iestiprināta stabā. Cik tālu sniegsies no tās gaisma, tik tālu izplatīsies šīs maģiskās nakts burvestība un aizsardzība. Interesanti, bez kā līgo svētkus sev nevar iedomāties Daugavpilī pazīstami cilvēki. Tas ir gan alus, gan līgo, kā saka, un jāņu uguns, kas tiek iedegts, jā, vainagi, jā, un cienāšana ar alu noteikti ir draugiem, un, nu, varbūt tās papildus rituāls tas, ka, nu, parasti tiek sadāvināti vainagi, jā, tad jautājums, ko ar tiem vainagiem darīt, jā. Nu, es cenšos šos vainagus nekur nelikt, saglabāt, vai, nu, kaut kur mājās, vai dzīvoklī kaut kur saglabāt dažādās vietās, un jau līgo naktī, jā, kad tiek liekt uguns, kurs kurinās, jā, tad šie vainagi tiek, nu, jau tādi sausi varbūt izžūši, jā, tā tiek iemesti uguns, kurā, jā, atcerēmies vienkārši kā gads pagājis, jā, kas bija labs interesants, jā. Un jauniem vainagi arī tiek saglabāti veselu gadu. Obligāti jābūt līgo ugunskuram, obligāti jābūt alum, jāņu sieram, un bez tā nekādi svētki nav iespējami. Manā uztvere ir bez šiem pasākumiem jābūt pirtiņai, jābūt jāņu peldei, un tad jau visas pārējais aktivitātes, tā skaitā arī liekšanai par ugunskuru, ir atkarīgs gan no vecuma, gan no ugunskura izmēriem, tāpēc tur ir jāpareizi jānovērtē savi spēki, bet ir iegājušas jau tradīcijā, nu nevar būt līgo bez gaļas cepšanas, tā kā šie visi pasākumi katru reizi var būt jauni, nu jaunībā katra līgo bija neatkārtojami ar jaunām iniciatīvām un piedāvājumiem, nu tagad cenšos, lai mani viesi un kopā, kas ir pie manis, lai var saturīgi un interesanti pavadīt laiku. Pēdējos gadus mums ir iznācis visus jāņus sagaidīt savās lauku mājās, kas ir Daugavpils novadā Nīdzgales pagastā, un tur ir tieši tāda vasaras vidus sajūta, vienalga vai līst lietus vai saule spīd, un neatņemama līgo dienas sastāvdaļa noteikti ir arī pirts, peldēšanās dīķī vai rasā, jebkuros laika apstākļos. Starp citu, vai jūs ziniet, bez kā senos laikos nevarēja iedomāties līgo svētku galdu? Nē, ne bez šašlika. Šašliks tā ir mūsdienu realitāte, bet tad mūsu senču ēdienkartē pirmais ēdiens bija dzērviņu zupa ar klimpām. Otrais ēdiens bija sālītas siļķes un kartupeļu sacepums, bet desertā – buberts, tā ir mannas putra. Bet galveno vietu uz galda, protams, ka ieņēma siers ar ķimenēm un putuālus. Uzņēmums Daudz.com sveic visus iedzīvotājušajos burvīgajos un apbrīnojamās svētkos. Novēlam laimi, veselību un neizmirstiet par to, ka jāņu naktī gulēt nedrīkst.